Re, viss ēters ir te. Ceļi. Ceļi, satiksme, drošība. Jautājums, kas gandrīz vai mūžīgi no gada uz gadu liek uzdot jautājumu, kurā tad virzienā mēs ejam? Vai situācija kļūst labāk ar satiksmes drošību vai nekļūst? Vai autovadītāji kļūst disciplinētāk vai gluži pretēji dažkārt agresīvāki? Varam gan liecina jā, par agresijas pieaugumu uz Latvijas ceļiem, bet tūdaļ arī mūsu kolēģe Ilze Skudra izjautās un vaicās, kāda tad šodien ir aktivitāte uz Latvijas ceļiem un kas notiek šodien īpaši. Jā. Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, no šodienas visās Eiropas Savienības valstīs, tostarp arī Latvijā, sāksies un tiek organizēta nedēļu ilga Eiropas ceļu policijas organizētā igadējā akcija, es atvainojos, Roadpol drošības dienas. Un šorīt man pievienojas uz sarunu Juris Jančevskis, valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks, un vispirms jau jautāšu, kāds ir galvenais mērķis un uzdevums šeit Roadpol drošības dienu akcijai? Šai kampaņai galvenais mērķis, lai ne tikai Latvijā, bet visā Eiropas Savienībā šīs nedēļas laikā uz ceļiem nebūtu neviens bojā gājušais, un neviens ceļas satiksmes negadījums ar smagi cietušajiem. Apkopojot informāciju, kāda ir statistika par ceļu satiksmes negadījumiem, kas šogad ir notikuši uz Latvijas autoceļiem? Jāatzīst, ka kopējais negadījumu skaits un cietušo skaits ir nedaudz pieaudzis, bet bojāgājušo skaits ir samazinājies. Šobrīd tie ir 78 cilvēki, kas ir gājuši bojā uz Latvijas ceļiem. Salīdzinājumā ar iepriekšējā gadu šo periodu tie bija 97 cilvēki. Katrā gadījumā jāpiemin, ka ceļu policisti ikdienā veic savus tiešos darba pienākumus, bet kam tieši pastiprināti tiks veltīta uzmanība šīs te nedēļas ietvaros? Nedēļas ietvaros vairāk veltīsim uzmanību ātruma režīmu kontrolē, kas ir viens no galvenajiem iemesliem tieši smagajiem ceļu satiksmes negadījumiem, kā arī pievērsīsim uzmanību mazāk aizsargātiem satiksmes dalībniekiem, kā arī to vai pārvadājot pasažierus un paši vadītāji lieto šīs drošības jostas, kā arī pievērsīsim pastiprinātāku uzmanību tieši vadītājiem, kas sēdušies pie stūras lapā redzamā. Jāpiemin, ka rudens ir klāt, vakari kļūst arvien tumšāki un te noteikti jāatgriežas pie jautājuma un nozīmes par to, cik svarīgi ir lietot atstarotājs ne tikai gājējiem, bet tik vienam ceļu satiksmes dalībniekam. Pilnīgi noteikti, dienas gaišais laiks ir samazinājies un tiem, kuriem šo atstarotāju nav, ir laiks jau aizdomāties, bet jebkurā gadījumā šis mazais spīdeklītis var pasargāt no negadījuma, no smagām traumām un tas tikai būs kopējai drošībai un visiem noteikti tas būs labāk. Varbūt vēlreiz atgādiniet, kuras ir tās varbūt mazās un ikdienišķās lietas, kuras mēs katrs varam darīt, lai drošība uz ceļiem un piedaloties ceļu satiksmē mēs varētu justies droši. Pirmkārt, cienīt vienam otru uz ceļa, rīkoties atbilstoši situāciju un tomēr aizdomāties par šo drošību, jo tādā veidā mēs pasargāsim gan sevi, gan arī citus. Paldies par šī rīta sarunu. Katra mūsu paša spēkos ir tas, kā mēs uzvedīsimies uz ceļa, ievērosim ceļu satiksmes noteikumus, un tas tikai palīdzēs būt mums drošiem piedaloties ceļu satiksmē. Paldies, Ilze, paldies Jurim Jančevskim. Nu, tad varam tikai vēlreiz pievienoties pašiem padomāt, pašiem iztīt caur to savu atbildības ķēdīti kopējā satiksmes plūsmā un tiešām, lai arī izdodas. Sasniegt mērķi. Neviens bojā gājušais tuvākās nedēļas laikā. Mēs varam katrs padomāt, lai tas tiešām tā arī